Ar mums šodien Denis Stumakovs, koreogrāfs, dejotājs, pasākumu vadītājs, kas vēl tais? Organizators un šomens. Un vēl mums ir šis skaistulīts Audi Q7 e-tron. Ikdienā automašīna priekš tevis ir, ok, pārvietošanās līdzeklis. Tas bet... ir ļoti, ļoti tā kā vajadzīgs pārvietošanās līdzeklis, jo es bez mešanas vispār nevaru dzīvot. Jo diezgan bieži kavēju un visur jāpaspēj. Nu labi, paskatīsimies, kā mums ies Audi Q7 e-tron izbraucienā. Ejam! Daudz jau tev nesanāca izbraukt ar šo jauko Audi Q7, bet, nu, zināms, iespējas tev noteikti ir radies. Pirmās sajūtas. Cik daudz podziņas. Nu, pastāsti, kas tur tajā panelī notiekās? Tur gan audio var pieslēgt, jebkuru gan Bluetooth, gan Wi-Fi var pieslēgt telefonu. Radio tur ir, protams, navigācija, baigi forša kārte mums ir, jā, tā kā var... redzēt, kur mēs braucam. Šeit, es nezinu, vai tur var redzēt, vai ne, šeit es sev priekšā redzu tādu tā kā atspoguli, kur ir rādīts, cik es tagad braucu kilometru stundā, un cik šeit ir, cik var braukt šeit, jā, zīmē. Un, kad ir navigācija, tad tur arī rāda, kur tālāk jābrauc. Mēs varam uzlikt, lai mašīna ir zemāk. Stāvot var redzēt, ka viņa reāli pazeminājas, vai viņa, kad mēs braucam kaut kur all-road, tas ir kaut kur pa laukiem, tad viņa tad ceļas augšā. Un stāvot uz vietas, to reāli var redzēt. Vēl forša lieta, ka sedeklīšos un visu, kas ir mašīnā, tā kā mašīna var iegaumēt un pēc tam atcerieties katru vadītāju atsevišķi. Brauk ļoti ērti, ļoti viegli, tad maigi iet un ļoti patikami braukt, jā. Ļoti mikstā un braucu šodien arī pa tramvajas lietiem. Ļoti miksti brauc un tas arī forši, jo parasti džipi viņi ir tādi lieli un cieti un tādi, nu, kā traktori, jā. Jā, mums ar vakar braucām, izbraucām cauri bedrē, vispār nejūt, kad izbrauc tajā bedrē cauri. Jā, kad brauc ar elektrību, tāda sajūta, ka viņa vispār, tā kā motors vispār nestrādā. Pilnīgā klusumā. Pilnīgā klusumā, jā, it kā tas nav vispār mašīna, ka viņš stāv uz vietas. Šīs komplektācijas, konkrētās komplektācijas, ar kuru mēs braucam, cena ir 112 tūkstoši. Mm-hmm. Ko tu saki šīs cenas un mašīnas īpašība, attiecība, atbilstība? Es domāju, tādai mašīnai ar tik lielu komplektāciju cena ir, nu, tāda, ka jābūt. Nu, arī mašīna jūt, kad, ja kāda mašīna priekšā ļoti ātri bremzē, vai kad es stāvu luksofora un man pagrazinu pa kreisi, un man prētī sāk braukt mašīna, Audi, šitais Audi, viņš tā kā jūt, ka prētī ir mašīna, vai viņa bremza, vai viņa brauc uz tevi, un viņa ieslēdzas kaut kāds auto, kaut kāds tur sens, un viņa ievelk siksnes iekšā un pat bremzē. Tātad viņa piebremzē pati un ievelk siksnes iekšā. Mašīna vadīja tevi, nevis tu mašīnu. Jā, viņa bišķiņ tev palīdz saprast kaut kādā, varbūt, bīstamā situācija, ka, neguli, jā. Jā, ir gan priekšā, gan aizmugurējā kamerā, un abas kameras rada baigi foršu attēlu. Šeit ir liels ekrāns. Es vienreiz šodien arī ieparkojos, tātad bija ļoti ērti un ļoti ātri ieparkoties. Tāda lieta, ka var, piemēram, ziema var sasildīt mašīnu pirms tu tad kap viņa iekšā, var ieslēgt, lai viņa sildes, un bagažniku arī atveru, automatiski atveras, automatiski aizveras. Kad ir daudz somas, tas arī diezgan tā ērti. Šeit var arī kontrolēt šo mašīnu, ja es dodu savai draudzinē, piemēram, vai kādam draugam. Es varu kontrolēt, kur viņi brauc, es redzu GPS visur, kur atrodas mašīnā. Ja, piemēram, viņu nozog, tad arī var noblokēt mašīnu.
un viss, nekur cilvēks vairs tālāk nevar viņu braukt. Patariņš viņi ir ļoti maz, tagad vidējais patariņš, man liekas, mums ir 8 litri kilometri, bet tas ir, es papilstoties gan daudz brauku, tā kā... Jā, vakar pa pilsētu mēs braucām, sanāca kaut kādu 11, uz uzrāvienu bija 13. Jā, jā, gan šosē, gan, nu, pa šosē bija man 6 šodien, tā kā, jā, patariņš ir baigi labs, tāda lielai un lielai mašīnai, bet ir forši, kā arī ir elektro, tas, nu, var ar bateriju braukt un iekonomēt diezgan daudz uz degvielā. Pagaidām viss ir ok. Viss pārējais ir ideāli un forši un man viss patīk.